Vispirmām kārtām, manuprāt, bibliotēka ir tikšanās vieta. Tikšanās vieta ar citiem cilvēkiem, ar līdzīgi domājošiem, ar savādāk domājošiem. Tā ir vieta, kur varbūt satikt arī bibliotekāru. Bibliotēkas manā skatījumā ir sinonīms vārdam zināšanas. Pikam zināšanas jau nav abstraktas, kaut kāds vienkārši bagāža, informācijas par kaut ko. Zināšanas ir kaut kas, ko ir iespējams pielietot, ar ko ir iespējams radīt vērtību, radīt kvalitāti. Pats svarīgākais man tomēr liekas sadarbība visdažādākos līmeņos, kas attiecās uz uzņēmējiem un tādiem ekonomiski aktīvajām pusēm. Es domāju, ka bibliotēkas un šī zināšanu ideja ir vienkārši visiem kopīgi jāpopularizē. Jo bez zināšanām kļūt par attīstītu sabiedrību mums pilnīgi noteikti neizdosies. Un zināšanas vairojās no tā, ka viņās dalās, un no tā, ka mēs viens otram norādam to ceļu, kā pie šīm zināšanām nokļūt. Un es domāju, ka lielai daļai, absolūti lielākajai daļai Latvijas sabiedrības tas tiešākais ceļš tiešām ir bibliotēka. Jo tur var gan mācīties, gan meklēt pats, gan visdažādākajos citos veidos piekļūt nepieciešamām zināšanām un informācijai. Mums ir jāparūpēs par to, lai šī vārteja uz zināšanām, nonākot konkurencē ar piekļuvu pakalpojumiem, nenonāktu kaut kādā ziņā, lai zināšanas nenokļūtu pastarīšu lomā. Es domāju, ka šī tradicionālā, fundamentālā loma, kas bibliotēkām ir jāsaglabā.